Nu, es īsti neesmu pārliecināts par Čehijas atsevišķu parlamenta deputātu viedoklis un tās diskusijas, kas bijis parlamentā, vai īsti atspoguļo Latvijas spēju atgriezt to naudu, ko Latvija no starptautiskiem aizdevējiem ir aizņēmusies. Manuprāt, šī brīža situācija, ka reizi no starptautiskās sabiedrības puses, gan vispirms no mūsu aizdevējiem, tad Valūtas fonda un arī no Eiropas komisijas, ir tāda, ka mūsu veikums budžeta konsolidācijā ir vērtēts kā pozitīvs, salīdzinot ar vienu otru citu Eiropas valsti, kuras tagad pārdzīvo varbūt pat grūtākus laikus šajos finansiālos jautājumos. Tā kā es nedomāju, ka šeit ir runa par Latvijas tēlu. Un man atklāti jāsaka, ka arī visa šī te sarežģītā situācija, kas bija Latvijas ekonomikā pēdējos mēnešos, ka viņa būtu kaut kā fundamentāli sabojājis Latvijas kā valsts tēlu. Jo mums jābūt ir nedaudz pieticīgākiem un jāsaprot, ka Latvija nav vienīgā valsts pasaulē, kura nepārdzīvo labākos laikus ekonomikas attīstībā. Protams, ka cilvēki to jūt ļoti sāpīgi, šīs te algu samazinājumus un izmaiņas nodokļu sistēmā, bet mēs tiešām neesam vienīgie. Tā kā, domāju, ka mēs esam tādā ekskluzīvā pozīcijā un ka visa pasaule tikai par to vien domā, cik Latvijā ir slikti un kāds Latvijas stāsts. Nu, tā tas.